Sally up, that Green Sally down. Last gun start, gotta tell the crown. Green Sally up, that Green Sally down. Last gun start, gotta tell the crown. Jūs domājat, uzņēmējdarbība tikai izredzētajiem? Un kā vēl nav? Tev klausies, ko mēs šeit darām? Robert, kā tu mēs saprotam? Mēs sēžam. Tāpēc, ka vērts Rīga ir vērts un statīva, bet mēs esam jauna un aktīva. Bet, klausies, mēs taču sēžam. Ak, Dievs, ir pilnas! Tik forši 11. Klasē, sēžu blakus savam draugam, pirmā stunda ekonomikā. Un es viņam saku, jau, taisam firmu. Viņš tā paga, īsta firma. Varbūt taisam sākumā mācību firmu. Es tā padomāju, tad mums būtu zināšanas. Pieredze, un pēc tam mēs varētu taisīt īsto firmu. Un tā tas viss sākās. Ideja plakātam bija tāda, ka cilvēki tā savienojies ar dabu, tāpēc arī tas rāvēja slēdzēja tā. Un, kad rāvēja slēdzēja savilgi, tad jau savienojas, tad viss ir labi. Tad ir tas aicinājums un ideja ir, ka vajag būt kopā ar dabu un tad sakopt to. Nu, visiem iesaku piedalīties tādos konkursos, jo patīkam, kad brauc un redz savu to darbu visām ielām. Arī tad daudz reiz nāk klāt un saka, kad redzēja to reklāmu un tā un šitā. Patīkam. Saku lielu paldies junioru čimēt Latvijā, Latvijas mežiem, Sebankai un Lieku Čanēlu par doto iespēju piedalīties šajā konkursā. Ko atkādīt biblenē? Jā, taču tik daudz ko var iemācīties. Tad liecies mierā, mācies darbu. Savā laikā skolā mācoties mācījos pēc junior achievement programmām. Pats esmu bijis skolā un mācību firma dalībnieks. Mūsu mācību firma 1994. Gadā mācību firma finālā Latvijā uzvarēja, iegūt pirmo vietu. Nākamajā vasarā, 95. Gadā, mēs bijām Beļģijā, Eiropas mācību firma finālā un savā grupā ieguvām trešo vietu. Tāpat esmu bijis gadu labākais skolēns ekonomikā. Pēc skolas beigšanas es biju domājis veidot algotu darbinieku karjeru, bet ātri sapratu, ka tas nav priekš manis. 2004. Gadā es nodibināju savu pirmo uzņēmumu un tagad esam vairāk uzņēmumu līdzīpašnieks un vadītājs. Pirmais un galvenais no iemesls ir tas, ka jūs iegūsiet reālu uzņēmēju darbības pieredzi. Tā ir iespēja jums veidot savu pirmo biznesu bez riska. Tas ir reāls biznes. Savā laikā man tas likās kā mācības, ka tas ir tā kā obligāta programma skolā, bet tā ir reāla iespēja pārbaudīt sev, vai tevi tas interesē, vai tev patīk, vai tu gribētu būt uzņēmējs, vai tu esi vairāk vadītājs vai komandas spēlētājs, vai vairāk interesē finanses vai mārketings, vai varbūt tev ir lielisks pārdošanas spējas. Tāpat tā ir iespēja iegūt daudz jaunus draugus, paziņas, līdzīgi domājošos. Man tagad tie daudz no manu laika, tie, kas bija konkurenti citās mācību firmās, ir mani sadarbības partneri. Viens mans biznesa līdzīpašnieks ir puisis, kas bija mācījās citā pilsētā, citā skolā un bija mūsu sīvākie konkurenti skolēnu mācību firmu finālos. Tagad viņš ir mans draugs un biznesa partneris. Neviens mūs pa kāpnēm nestums, mums ir jākāp pašiem. Tā man reiz teica Jānis Krievāns no Junior Achievement Latvijā. Un es viņu padomiem vienmēr esmu klausījusi. Ziniet, tā ir organizācija, kas man ir devusi ļoti daudz manā dzīvē.
Es esmu iemācījusies kaut nedaudz runāt ar cilvēkiem, kaut nedaudz smaidīt kameras priekšā, kaut nedaudz nebaidīties no tā, ka kaut kas var neizdoties, jo būtībā jau izdosies viss. Teiksim tā, Junior Achievement Latvija man ir devis vairāk nekā tikai iespēju nodibināt pašai uzņēmumu, vairāk nekā iespēju veidot pasākumus un izvēlēties cilvēkus, ar kuriem es vēlos turpmāk varbūt sadarboties. Junior Achievement Latvija man ir devis iespēju redzēt, kas būs, ja es uzdrīkstēšos. Mācīties darot, teiksim tā. Kontekstā ar Junior Achievement, tie paši pirmsākumi, protams, ir vidusskolā. Un vidusskolā ir tā milzīgā iespēja katram no mums vai kaut ko darīt, vai neko nedarīt. Un man bija tā iespēja kaut ko darīt izveidojām paši savu studentu mācību, skolēnu mācību firmu, kas nodarbojās ar tirgus izpēti un tādiem marketinga pētījumiem tieši Ventspils pilsētā. Un tā ir tā lielākā iespēja ir tieši izmēģināt savus tādus spēkus uzņēmēju darbībā un varbūt vairāk pat saprast, vai uzņēmēju darbība vai savs bizness ir tas, ko tu vēlies kaut kad nākotnē veidot. Tad, kad tu vēl esi vidusskolā, tad tev vajag pēc iespējas vairāk iesaistīties un ņemt aktīvu dalību un izmantot visās iespējas, ko piedāvā gan skola, gan kaut kāda šāda veida organizācijas. Un kāpēc? Tāpēc, ka tas ir tas brīdis, kad tev nav ko zaudēt. Tu vari tikai un vienīgi iegūt, un tu iegūsti ar pieredzi, un tu iegūsti varbūt ar jaunām prasmēm vai ar kaut kādām atziņām, kas tev patīk, kas tev nepatīk, un svarīgi jau būs nākotnē pieņemt kaut kādas lēmumus, ko darīt, kur iesaistīties, kur nē, un šajā sākotnējā vidusskolas posmā ir fantastiski, ja tu esi pamēģinājis pēc iespējas vairāk lietu. Jau, re, kur? Ēku ceļ. Nu, un kam tu domā, kam tā ēka būs? Nezinu, nu iespējams kādam biezajam. Biezajai, un tu uz viņu skaties. Piedalos jau programmās jau no 7. Klases. Toreiz 2003. 2004. Mācību gadā sūtīja savus reklāmas darbus zem brāļu vārdu. Protams, liels panākums neguvu, toties guvu iemaņas, kaut kāds biznesa iemaņas un reklāmas iemaņas, ko izmantoju arī šodien. Laika gaitā bija nolēmis piedalīties arī citās jau programmās un rīkotajās aktivitātēs un kā spiltāko varu minēt skolēnu mācību firmu programmu, kurā arī esmu guvis diezgan liels panākumus un šogad biju ticis uz skolēnu mācību firmu finālu. Domāju, ka galvenais ir, lai skolēns izjūt to biznesa garšu. Un ar to biznesa garšu, es domāju, tas ir vilšanos vai zaudējumu vai uzvaras garšu vai, piemēram, pirmā spēļņas garšu. Lai cilvēks ienākot reālajā biznesā, lai viņam nav kaut kāda vilšanās vai pārsteiguma sajūta vai, es nezinu, nesaprašanās vai pilnīgi nesaprašana par lietas kursu. Un piedaloties jau aktivitātēs, cilvēks kļūst par reālu uzņēmēju ar, es varētu teikt, ar padziļinātām ekonomikas un biznesa zināšanām. Mēdzu kādreiz teikt, ka viņiem būs tas zemais starts, kamēr citi vēl ieskriesies, mēģinās ieskrieties un uzņemt to ātrumu, tad tie jau būs finišā un tiem jau būs savi uzņēmumi, kuri reāli būs peļņu. Nāc un pievienojies mums! Jo jau ir tavs veiksmes atslēga. Un tas būs jauns sākums.